Joprojām meklēju mehu, kurš varētu mahu pārkrāsot. Nē, nu tā ir labi latviski, tā ir labi latviski valodiski. Kultūrāli pareizi, nevis literāli, bet kultūrāli. Tas ir spirit, kas, kaun, kas skaitās. Domu saprati? Es arī nē. Tas ir pats galvenais. Nē. Oh, jau atnāc šeit, uzēm te augšā, pasties. Karaldi, es iesprūdu. Karaldi, lūdzu, izglābi mani. Kas tev ir? Es tev nesasitu. Nice. Tā mūzika vēl. Bļā, es nezinu, ko darīt. Nu, pisciets, nu kāpēc? Čūdums maksā dārgāk 7 reizes nekā paša mašīna. Nu, imagine īstajā dzīvē maksāt 5 štukas par drifta riepām. Tu labāk, bre, pazemi neapsardzes firmā. Bļā. Ihu, jē. What you mean? Tu zini, kas ir prezentācija PowerPointā? Kas ir? Kas tev ir? Kur viņš ir? Es nezinu. Nav vākā, bre. Viņš tramvaj gaida. Beidzās, neizbraucies. Tad viņš uvēc, kā nav kļos. Viņa teica, nekās Rikardiņ. Jāapstrādā. Ja var reāli centās palīdzēt, ja ne, pat to saprot arī. Nu, es tāpat puses biju AFK te. Tā jau viņi visi sāka. Ietot lūdzu pie stūras. Reāli zaibāli. Dod pie stūras. Kas tev zaibāli? Tad tas, ka es tev labi braucam, braucam offroadā. Braucu offroadā. Par cik šī dziesma ir. Leic tagad vienkārši pāri visam. Oh, ko tu izdarīji? To, ko es gribēju izdarīt. Kāpēc? Pasies, mēs tā kā... Ejiet, nā. Tu vari būt pirmais. Es tev atļauju, es tev bez nekādiem iebildumiem tev palaidīšu priekš. Nē, nē, es jau tev devu par... Es tev zini, ka viņš nav ar mums. Nē, nu iedod, nu es aizmokšu, ko es zaļo pārdotu. Nu jau būs dāk. Tā mūzika. Es būtu kā mēs...